was that then be angliski economic growth and convergence in European Union, kas Latvijas sauktos izaugsme un konverģence Latvijā. Pa lielam konverģences definīcija ir tāda, kad nabadzīgākās valstis attīstīsies ātrāk nekā bagātākās. Tas sanāk, tas ir tāds pa lielam modelis, kas strādā arī patiesībā, ka pieņemsim, ka Latvija, kur ir nabadzīga valsts, viņai izaugsme būs, teiksim, kāds 6%, kamēr salīdzinot ar Vāciju, kurai izaugsme 2%, tāpēc, kur mums ir kur pilnveidoties. Un līdz ar to, ko mēs pētījām, bija Latvijas potenciāls uz izaugsmi un kad tā sasniegs Eiropas vidējo līmeni. Un tam mēs pētījām, kur bija svarīgākie faktori, kas ietekmē to visu. Teiksim, mums sanāca pēc rezultātiem, ka tirdzniecība ir ļoti svarīga, kas būtu tieši Austruma Eiropai un Latvijai nepieciešams, kā piemēram eksports, imports attīstīt, investīcijas piesaistīt lielos apmēros, kā arī cilvēka kapitāls, kas ir kā izglītība un tā tālāk. Kas vēl bija interesanti, ka mēs savos datos atradām to, kad tādās valstīs kā Austruma Eiropas valstīs ļoti, ļoti svarīgi ir politiskā situācija, kā samazināt korupcijas līmeni un attīstīt pa lielam politisko sistēmu. Tādā veidā tas automātiski piesaistīt lielas investīcijas. Gan Latvijas valsts, gan Latvijas bankas uzdevumi, viena no uzdevumiem ir pēc iespējas ātrāk tuvoties Eiropas vidējam līmenim, tad mēs devām galvenos faktorus, kur ir nozīmīgi tieši Austruma Eiropai un Latvijai, kur būtu jāievēro, lai mēs pēc iespējas ātrāk nokļūtu vai tuvotos Eiropas vidējam līmenim. Konverģences temāts ir ļoti svarīgs un aktuāls. Mēs iztenam pareizu ekonomisku politiku. Tas nozīmē, ka mums ar laiku vajadzētu panākt tās valstis, kuras dzīvo labāk. Un tas ir tiešām pats galvenais kritērijs mūsu attīstībai, mūsu ekonomiskajai attīstībai. Es domāju, arī tie ir filozofiski, ka mums visam arī vajadzētu padomāt par to, nu, ja mēs tiešām gribam dzīvot labāk, ko tad mēs pārējiem pasaulē varam piedāvāt kā cilvēki, ja? Ar ko mēs varam darīt labāk, efektīvāk, elastīgāk. Un šādi ir filozofiski padomāt par mūsu spējām, iemaiņām, zināšanām. Ja?